Sveicināti! Šis ir 5. raidījums ciklā par Latvijas teritoriju kādreiz apdzīvojušajām pirmtautām. Tām, kurām vēlāk saplūstot kopā, izveidojās latviešu tauta. Iepriekšējos raidījumos esmu apskatījis tādas baltu izcelsmes ciltis kā zemgaļus, kuršus un sēļus, kā arī vendus, par kuru izcelsmi domas dalās. Izplatītākā versija ir, ka viņi ir bijuši somugru izcelsmes, un iespējams cieši saistīti ar šī raidījuma galveno tēmu – lībiešiem. Par lībiešiem nav nekādu šaubu, ka tie atšķirībā no pārējām Latvijas pirmtautām bija somugri. Tātad ar pilnīgi atšķirīgu valodu nekā mūsu un ar lielākām atšķirībām arī to materiālajā un garīgajā kultūrā. Lai gan mūsdienās lībiešu ir pavisam maz, diezgan lielai daļai Latvijas iedzīvotāju tie vai kāda cita somugru cilts ir vismaz attālos radiniekos. Bet kas tad īsti bija šīs teritorijas pirmiedzīvotāji, somugri vai balti? Kādu lomu lībieši spēlēja šī reģiona vēsturē? Un cik gan daudz latvieši ir no lībiešiem pārņēmuši? Atbildi uz šiem un citiem ar tiem saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Lībiešu vārda izcelsme. Ir izplatīti vismaz 2 nosaukumi šai tautai, un tie ir līvi vai lībieši. Šķiet latviešu valodā tomēr visbiežāk lietots vārds lībieši, bet modernajā līvu valodā lieto vārda versiju ar v, jeb līvi. Es pats personīgi raidījumā centīšos lietot versiju lībieši. Vēsturiski vismaz pēdējās 100 gadēs paši lībieši sevi saukuši arī par kurālist, randalist un kalamied, kas nozīmētu kurzemnieki, jūrmalnieki un zvejnieki. Sakne līv visdrīzāk cēlies no somugru vārda, kas nozīmē smiltis, ko varētu saistīt ar jūrmalu, kuru lībieši visvairāk apdzīvoja. Lībiešu vārds kā libj pirmo reizi minēts Austrumslāvu kronikā Pagājušo laiku stāsts 1113. gadā, kur tie pieminēti kā nodevu maksātāji, bet jau 1181. gadā tajā pašā kronikā tie minēti kā dalībnieki Polskas karaspēka sastāvā, karagājienā pret Smoļensku. Iespējams lībieši pieminēti arī nedaudz vēlāk iznākušajā Sakša gramatiķa darbā par Dānijas vēsturi Gesta Danorum, kā dalībnieki lielajā Brovellas kaujā, kur lībieši esot cīnījušies Dāņu pusē, bet kurši Zviedru pusē. Taču nav īsti zināms, vai šī kauja reāli ir notikusi, vai arī tā ir tikai leģenda. Iespējams arī, ka tas ir kādas citas cīņas tēlains atstāsts. Lībiešu apdzīvotā zeme varētu būt pieminēta 2 skandināvu rūnu akmeņos, kā Iflanti. Tomēr tāpat kā gadījumā ar citām mūsu reģiona pirmtautām, lībieši visvairāk aprakstīja tikai sākot no Indriķa kronikas, pašās 12. gadsimta beigās un 13. gadsimta sākumā. Šajā latīņu valodā sarakstītajā kronikā tie minēti kā livonibus, bet vēlākajā atskaņu kronikā, kas sarakstīta vāciski, kā līven. Lībieši vēstures liecībās. Kā zināms, lībieši bija pirmā no Baltijas tautām, ar kurām 13. gadsimta pašā sākumā ieradušies vācu tirgotāji un krustneši izveidoja kontaktus. No tā arī radās visas zemes nosaukums – Livonija, kas tāds arī saglabājās, lai gan lībieši nebija dominējošā grupa šajā reģionā. Lībieši tādējādi bija arī pirmie, kuri oficiāli pieņēma kristietību pēc baznīcas misijas uzsākšanas Baltijas zemēs. Lai gan ir atrastas arī atsevišķas arheoloģiskās liecības, kuras varētu liecināt, ka lībieši ar kristietību visdrīzāk bija pazīstami jau pirms vācu garīdznieku un krustnešu ierašanās. Tomēr tajā pašā laikā lībieši bija arī vieni no pirmajiem, kas izrādīja pretestību šai kristianizācijai, nogalinot 2. Livonijas bīskapu Bertoldu, kad viņš uzsāka pirmo krusta gājienu Livonijā. To paveica Ikšķiles vai Salaspils līvs Imauts, jeb Imants. Kad runājam par lībiešu attiecībām ar citām Latvijas baltu pirmtautām,
tad izskatās, ka tās bija visai naidīgas pret kuršiem un zemgaļiem, kuru dēļ lībieši pat bija spiesti mainīt savas apmešanās vietas, bet attiecības izvērsušās labākas ar latgaļiem un sēļiem, ar kuriem tie vietām dzīvojuši kopā vai blakus. Vēlāk pēc krustnešu ierašanās Baltijā tie līdzīgi kā latgaļi diezgan ātri pārtrauca kara darbību pret krustnešiem un iekļāvās jaunajā Livonijas valstī, kam sekoja bieži kara gājieni pret igauņiem, pakāpeniski iekļaujot to zemes pie Livonijas ordeņa un bīskapa varas. Par to šajā raidījumā detalizētāk nestāstīšu, bet atstāšu norādes uz agrākiem video, kuros tieši apskatīju vismaz daļu no šiem karagājieniem. Tomēr jāpiemin, ka vismaz sākotnēji bija arī atsevišķas sacelšanās no lībiešu puses, kad piemēram 1212. gadā tie kopā ar latgaļiem uzsāka Austinas sacelšanos un izcīnīja kauju pie Satezeles, kas gan bija neveiksmīga, jo tad vēl eksistējošajam Zobenbrāļu ordenim izdevās gūt pārspēku šajā kaujā, kā rezultātā lībiešiem uzlika lielākas nodevas. Kā viena no lībiešu atšķirībām vēlākajos Livonijas notikumos, pretstatā Latvijas baltu ciltīm, var minēt lībiešu vēlmi piedalīties 1345. gada Jurģenakts sacelšanās, ko uzsāka igauņi savā zemē. Lībieši, ņemot piemēru no viņiem, iecēla arī savu valdnieku, kurš centās pierunāt Lietuvas diškunigaiti Alģirdu nākt viņam palīgā cīņā pret krustnešiem. Taču šis aicinājums nebija sekmīgs un Alģirds nogalināja pašu šo lībiešu valdnieku. Tādējādi sacelšanās nenotika, kā tas bija Igaunijas teritorijā. Tā rezultātā lībieši pat tika iekļauti ordeņa karaspēkā, kurš devās apspiest šo sacelšanos Samsalā. No lībiešiem nāk arī iespējams pretrunīgākais valdnieks no mūsu zemes. Indriķa kronikā par gandrīz karali sauktais Turaidas valdnieks Kaupo. Viņš bija viens no pirmajiem šajienes valdniekiem, kas kristījās. Sākotnēji tas gan notika vairāk ar viltu un piespiešanu, jo Kaupo piekrita kristīties tikai pēc tā, kad krustneši to sagūstīja un atbrīvoja tikai apmaiņā pret ķīlniekiem. Drīz pēc tam notika viņa ceļojums uz Romu, kur viņš satiekot pāvestu un redzot Romu, šķiet tiešām galīgi nolēma pāriet kristīgajā ticībā pēc savas gribas, nevis piespiedu kārtā, un sāka sadarboties ar kristīgās misijas spēkiem Baltijā. Starp citu, Kaupo arī bija vienīgais no tā laika mūsu teritorijas valdniekiem, kurš jebkad devās ceļojumā uz Romu pie pāvesta, un ziņas par šo ceļojumu ir atrastas ne tikai Indriķa kronikā. Tas vēlāko Latvijas vēsturnieku un tautiskās kustības dalībnieku vidū iezīmēja Kaupo kā nodevēja tēlu. Tomēr izskatās, ka šāda tēla došana tikai Kaupo ir diezgan pārspīlēta, jo viņš nebija vienīgais no Baltijas valdniekiem, kurš pieņēma kristietību. Vienīgā atšķirība varētu būt tā, ka atšķirībā no vairākiem citiem valdniekiem, viņš tā arī beigās neatteicās no šīs ticības un saglabāja saites ar krustnešu un garīdznieku atnācējiem. Vēlāk Kaupo mira vienā no karagājieniem pret igauņiem. Mūsdienās daļa vēsturnieku piešķir Kaupo arī pavisam savādāku nozīmi, norādot, ka viņš bija tas, kurš agrīnajā mūsu vēstures posmā nostādīja šo reģionu rietumu civilizācijas pusē, nevis austrumu pusē, un ja vien nebūtu šī viņa lēmuma, tad iespējams Latvijas liktenis būtu bijis saistīts vairāk ar austrumu ietekmes sfēru, vai varbūt pat vispār šī valsts nemaz nebūtu izveidojusies. Tas, protams, ir tikai viedoklis, un nevaram pārbaudīt, kā būtu, ja būtu. Vēl neskaitot jau pieminēto Imantu un Kaupo, varētu nosaukt lībiešu valdnieku Dabreli, kurš arī bija aktīvs vēlāko cīņu pret igauņiem dalībnieks. Arī viņš līdzīgi kā Kaupo nāca no Turaidas apgabala, tikai pārvaldīja zemi otrajā gaujas krastā. Viņš, atšķirībā no Kaupo, vismaz sākumā izrādīja lielāku pretošanos pret krustnešu spēkiem. Dabreļa vārdam iespējams ir baltiska izcelsme. Starp visām šīm cīņām un nesaskaņām pastāv arī versija, ka lībieši jau iepriekš bija pazīstami ar kristietību
un pat, ka vismaz daļa no tiem to jau bija pieņēmuši pirms krustnešu ierašanās. Par to liecina samērā lielais krustiņu atrastais skaits arheoloģiskajos izrakumos lībiešu zemēs, taču citu tiešu pierādījumu šai versijai īsti nav. Tad nu turpināsim par arheoloģiskajiem atradumiem lībiešu zemēs. Pat pēc beidzamajiem pētījumiem lībiešu arheoloģijā un ģenētikā vēl nav pilnīgi droši izdevies saprast to ierašanās laiku. Šī brīža pēdējie pētījumi liecina, ka Baltijas somu cilšu izcelsmes vieta atrodas kaut kur Volgas Okas upes apvidū. No turienes 1. gadu tūkstotī pirms mūsu ēras viņi pa Daugava virzījās uz rietumiem, nonāca Kurzemē un no turienes caur Sāmsalu arī uz Ziemeļigauniju, kur vēlāk sazarojās vairākos virzienos. Tas saskanot arī ar valodnieku viedokli par Baltijas jūras somu valodu sadalīšanos. Vispirms no pirmvalodas ir nodalījusies dienvidigauņu valoda un pēc tam lībiešu. Turklāt šī sadalīšanās ir varējusi notikt kaut kur lībiešu vēlāk apdzīvotajās teritorijās, tātad Latvijā. Pēc ģenētiskajiem pētījumiem lībiešu apbedījumu vietās, kuri gan pagaidām vēl nav veikti pietiekami plaši, konstatēts, ka 10. līdz 12. gadsimtā apbedījumos atrastie cilvēki ģenētiski jau ir tuvāki pārējām Latvijas teritorijas baltu ciltīm nekā Igaunijas vai Somijas somugriem. Lībiešu apbedījumiem raksturīgas akmens uzbērumu kapa vietas, kas tos atšķir no kuršiem, pie kuriem bija ugunskapi, un zemgaļiem, sēļiem un latgaļiem, kuriem tajā laikā bija vairāk raksturīgi līdzenie kapulauki. Runājot par arheoloģiskajos izrakumos atrastajiem priekšmetiem, tieši pie lībiešiem novērojam vislielākā skandināvu ietekme. Lībiešu sievietēm raksturīgas tā sauktās bruņurupuču saktas, kuras ir ļoti līdzīgas tām, kas vēl 10. gadsimtā bija atrodamas Skandināvijā. Vēl ir arī citi amatniecības izstrādājumi, kur norāda uz saistību ar skandināviem. Kā tādu varētu minēt, piemēram, arheologu aprindās tā saukto Rjurikoviču cilts zīmi, kurai gan nav tiešas pierādāmas saistības ar kronikās pieminēto Rjuriku. Zīmīgi, ka līdzīgas rotas atrodamas arī pie Ladogas ezera dzīvojošajiem somugriem, par kuriem mums ir labi zināms, ka tur bijusi skandināvu kolonija, kas kopā ar to, ka daļai lībiešu un to apdzīvotajām vietām iespējams bijuši skandināvu izcelsmes vārdi, kā piemēram Aso, Ako, Gerveder, Vade, Meme, Ime, Askrade, Thoraide, norāda uz to, ka lībiešiem visdrīzāk bija cieši kontakti ar kādu skandināvu grupu. Iespējams, ka skandināvi sadarbojās ar lībiešiem svarīgā Daugavas ūdensceļa kontrolē, par kuru tiem vēlāk bija nopietnas cīņas ar zemgaļiem. Tomēr nekādu tiešu rakstisku liecību mums par to nav. Viena no netiešajām liecībām varētu būt Nestora kronikā pieminētā lībiešu līdzdalība Polockas karagājienā, jo, ja ticam šai pašai kronikai, tad Polocka vismaz agrākos laikos bija saistīta ar varjegiem, jeb varjegu valdnieku Rogovoldu, kas varētu būt skandināvu vārda Ragnvald slaviskotā versija. Kā īpaši raksturīgu pazīmi pašiem lībiešiem arheoloģiskajos atradumos varētu pieminēt zvēru formas, īpaši putnu formas piekariņus, kā arī važiņu tipa rotas. Ieskats lībiešu valodā. Lībiešu valoda ir tuvu igauņu un somu valodai. Vislīdzīgākā tā esot tieši dienvidu austrumu Igaunijā runātajiem igauņu valodas paveidiem – Viru un Seto. Lai gan lielākā daļa vārdu šajā valodā latviešiem ir pilnīgi sveši, tomēr ir arī savi aizgūmi, kurus vai nu latvieši ieguvuši no lībiešu valodas, vai arī otrādāk. Kā piemērus var minēt tādus vārdus kā allaž, bojāt, kāzas, ķīla, laulāties, launaks, liedaks, loms, luga, maksa, muiža, nūja, paisums, pestīt, pīlādzis, puika, puķe, pulgot, selga, sēne, suga, sulainis, tērauts, vagars, vai, vajag,
valgums, vimba, virca, zaimot. Kā redzams, iekļauti arī diezgan daudz valodā bieži lietojamie vārdi, kas norāda uz ciešiem sakariem latviešu baltu un lībiešu starpā. Pie lietuviešiem nav sastopams gandrīz neviens no šiem aizgūmiem. Tāpat ļoti iespējams, ka tieši lībiešu ietekmē latviešu uzsvaru vienmēr liek vārda sākumā, bet tajā pašā laikā lietuviešiem tas var būt arī vārda vidū vai beigās. Lībiešu valodai, tāpat kā citām somugru valodām, raksturīgs liels lietvārdu locījumu skaits, gramatiskās sieviešu dzimtas neesamība un darbības vārdu nākotnes formas neesamība. Daļa no šīm iezīmēm raksturīgas arī tiem latviešu valodas dialektiem, kurus runā vai agrāk vēl runāja pārlatviskotajos lībiešu apgabalos. Kā labāk zināmais piemērs ir sieviešu dzimtas nelietošana, piemēram, viņš un viņa vietā sakot viš. Lībiešu vietvārdi un to vēsturiski apdzīvotās teritorijas. Latvijā sastopami diezgan daudz vietvārdi ar lībisku izcelsmi, kā piemēram aģe, ainaži, ādaži, ikšķila, imanta, jūgla, kadaga, kaibala, kandava, kangari, kaņieris, kolka, ķengaraks, lilaste, limbaži, lēdurga, matkule, nurmuiža, roja, ropaži, tīnūži, umurga, užava, vangaži un citi. Lībiešu izcelsmes vietvārdus var atpazīt pēc šādām pazīmēm. Izskaņa ieris, piemēram, kaņieris. Pirmā daļa kana šādā gadījumā nozīmē vista, un izskaņa ieris vai no igauņu jerv, kas nozīmē ezers, vai lībiešu jura, jeru, kas arī nozīmē ezers. Tad, piemēram, vārds ninieris nāk no lībiešu nin, pils, kas tad nozīmētu pils ezers. Dažreiz šo izskaņu pievieno arī latviešu sākuma daļai, kā piemēram gulbēris, dūņeris, juveris. Tad vēl izskaņas iž, už, až vietvārdos liecina, ka tiem ir lībiska cilma, kā piemēram ainaži, ādaži, kuivuži, kirbiži, pabaži, ropaži, rūstuži, suntaži. Lībiskajiem upju nosaukumiem ir raksturīga vārda daļa urga, piemēram, mazurga, piķurga, urgale, titurga. Lībiešu apdzīvotajām vietām raksturīga izskaņa kulla vai kila, kas nozīmē ciems. Tādi piemēri būtu ikšķile, matkule, penkule, puikule un citi. Lībiešu apdzīvotās vietas. Tradicionāli par lībiešu apdzīvotām teritorijām uzskata Vidzemes rietumu daļu, teritoriju Daugavas baseina iztekā no Rīgas jūras līča līdz pat Aizkrauklei un arī Ziemeļkurzemes piekrasti. Daļā no šīm zemēm lībieši dzīvojuši jaukti ar baltu tautām. Pastāv pat tāds termins kā kolonizētie lībieši. Lībieši, kas dzīvoja Daugavas apvidū, visagrāk sajaucās ar baltiem un izzuda kā atsevišķa tauta. Pastāv dažādas versijas par lībiešu apdzīvotajām teritorijām un par laikiem, kad tie vispār tur parādījušies. Versijas ir tik dažādas, ka vieni saka, ka lībieši vai vismaz to somugru priekšteči apdzīvojuši lielāko daļu Latvijas, vai vismaz tās ziemeļu pusi jau vismaz kopš 3000 gadiem pirms mūsu ēras. Bet ir arī pretējs viedoklis, kurš, piemēram, par Kurzemes lībiešiem izsakās, ka tie tur parādījušies tikai samērā vēlākos laikos, iespējams vien 16. gadsimtā. Tādējādi vienīgi Vidzemes lībieši te esot ar dziļākām saknēm. Laikā no 3. līdz 4. gada tūkstoša pirms mūsu ēras Latvijas teritorijā dominēja ķemmes bedrīšu kultūrai piederīgie arheoloģiskie atradumi. Agrāk šo kultūru mēdz asociēt tikai ar somugriem, tomēr tagad domas ir mainījušās un uzskata, ka tā varēja piederēt arī kādām citām pirmotnējām Eiropas ciltīm, kuras nerunāja indo-eiropiešu valodā. Tad laikā no 2900. līdz 1800. gada pirms mūsu ēras šajā teritorijā pakāpeniski sāk parādīties arī auklas keramikas kultūra,
ko saista ar indoeiropiešiem un tātad arī ar baltiem. Apvienojot arheoloģiskos pētījumus un pētījumus ģenētikā, izskatās, ka somugri Baltijas jūras krastu varētu būt sasnieguši ap 500. gadu pirms mūsu ēras. Vismaz tad ir laiks, kad aizvien plašāk sastopama N haplogrupa, kura raksturīga somugriem. Tātad daudz drošākas somugru pēdas Latvijas ziemeļu daļā, gan Kurzemē, gan Vidzemes pusē, sāk parādīties ap 500 gadiem pirms mūsu ēras, un mūsu ēras sākumā izskatās, ka pārsvarā visa Ziemeļa Latvijas teritorija ir to apdzīvota. Bet, ja runājam par arheoloģiskajiem izrakumiem, kuri ļauj īpaši izcelt to lībiešu kultūru, par kuru tiek runāts kronikās 12. un 13. gadsimtā, tad to var atsevišķi izšķirt sākot no 9. gadsimta. Sarežģītāka situācija ir ar Kurzemes lībiešiem. Kā jau teicu, pastāv pat versija, ka tie Kurzemes ziemeļu daļā parādījušies samērā vēlu, iespējams vien 15. vai 16. gadsimtā. To pamato ar to, ka Indriķa un Atskaņu kronikās runājot par cilšu izvietojumu, Kurzemes pusē nekad netiek pieminēti lībieši. Ja neskaita kuršus, tad vienīgie, kas tur pieminēti, ir vendi, kas kuršu spiediena rezultātā esot pametuši Kurzemi un pārcēlušies sākumā uz Daugavas reģionu, bet pēc tam jau uz mūsdienu Cēsu vietu, dodot Cēsīm to veco nosaukumu Venden. Kā jau minēts manā raidījumā par vendiem, uz kuru norādi atstāšu pie video apraksta, vendu identitātes jautājums ir ļoti miglains un strīdīgs. Galvenokārt tāpēc, ka par Kurzemes vendiem saglabājies ļoti maz ziņu. Tomēr visizplatītākā versija pieņem, ka tie ir bijuši ar somugrisku izcelsmi, un tādējādi ļoti iespējams, ka viņi arī bija tie, kas ar laiku palika par Kurzemes lībiešiem, un Cēsu pusē saplūda ar Vidzemes lībiešiem. Pēc šīs versijas sanāk, ka vendi varētu būt viens atsevišķs nosaukums priekš Kurzemes lībiešiem, un ja ne lībiešiem, tad vismaz Kurzemes somugriem, kas bija tikai attāli līdzīgi lībiešiem. Vārds vend igauņu valodā nozīmē brālis. Ja neskaita jau tos argumentus, ko esmu minējis raidījumā par vendiem, tad zināmu norādi uz to varētu dot arī ieraksts Novgorodas 1. kronikā, kurā par Novgorodas kņaza Jaroslava Mistislaviča 1218. gada kara gājienu uz Cēsīm teikts, ka viņš tur cīnījies pret vāciešiem, latgaļiem un lībiešiem. Pēc Indriķa kronikā aprakstītā ap šo laiku Cēsu pilī vajadzēja dzīvot šiem vendiem, bet visticamāk novgorodiešiem tie likās tik līdzīgi latgaļiem vai lībiešiem, un visticamāk, ka tieši lībiešiem, ka tie tos tā arī savā kronikā atsevišķi nenosauca. Runājot par pašu karagājienu, novgorodiešiem tas bija neveiksmīgs, un tie tika piespiesti atkāpties. Arheoloģiskajos izrakumos Ziemeļkurzemē iespējams izšķirt atsevišķu kultūru, kas ir līdzīga Vidzemes lībiešu kultūrai. Vēl viena liecība par somugru klātbūtni Ziemeļkurzemē ir Indriķa kronikā minētie zemju nosaukumi. Vismaz 2 no tiem ir ar somugrisku izcelsmi. Vanemā, kas bez šaubām somugru valodā nozīmē vecā zeme, un Ventava. Agrākajos rakstu avotos minēta arī kā Vinda un Sagara. Tomēr Ventavas jeb Vindas nosaukuma izcelsme ir strīdīga. Vieni to saista ar somugru Vena, kas nozīmētu ieteka upē, bet citi arī ar iespējams baltu sakni, Venti, kas nozīmē liekti. Vēl teorijas piekritēji par Kurzemes lībiešu vēlo ienākšanu min argumentu, ka vēlākajās nodevu liecībās par šo reģionu nav minēti somugriski skanoši vārdi. Tomēr tā nav īsti taisnība. Vismaz, ja skatāmies pie jūras teritorijas, kur somugriski vietvārdi un personvārdi ir sastopami. Šie retāk sastopamie vārdi arī varētu tikt izskaidroti ar iepriekš pieminēto vendu migrāciju no Ziemeļkurzemes uz Rīgas un Cēsu pusi. Kā lībieši atšķīrās kultūras un ticības ziņā? Ziņas par lībiešu pasaules redzējumu un mitoloģiju saglabājies visai maz. Izskatās, ka tiem atšķirībā no baltiem nebija cieši personificētas dievības kā piemēram
dievs, pērkons, velns, laima, ūsiņš vai jumis. Tā vietā bija vairāki ar dabas parādībām saistīti gari. Vēl pie lībiešiem sastopami dažādi tēli, kas iedalīti ģimenei līdzīgā hierarhijā, saukti par tēviem, mātēm, dēliem un meitām. Arī latviešu mitoloģijā šādi tēli ir diezgan bieži sastopami. Ļoti iespējams, ka tieši sakaros ar lībiešiem un citām Baltijas somu ciltīm Latvijas baltu mitoloģijā sāka ieviesties šīs dažādās mātes, kā meža māte, vēja māte, veļu māte, zemes māte, jūras māte un citas. Pie Lietuvas un Prūsijas baltiem šādas mātes nav sastopamas. Toties tādas ir pie lībiešiem, no kuriem saglabājušās ziņas par zemes māti un jūras māti, vai arī, piemēram, pie igauņiem, pie kuriem ir ziņas par meža māti, vēja māti, ūdens māti un krēslas māti. Arī pie somiem ir sastopamas vismaz dažas šādas ar dabas elementiem saistītas mātes. Ļoti iespējams, ka balti, kuri vēlāk veidoja latviešus, šīs mātes bija pārņēmuši tieši no Baltijas somiem, tai skaitā lībiešiem, vai pat no kādas citas šeit dzīvojošas Seneiropas tautas, par kuru ziņas nav saglabājušās. Viens no populārākajiem motīviem Baltijas somu vidū ir mīts par pasaules izcelšanos no ūdens putna olas. No tās lībiešiem ir saglabājusies īpatnēja putnu modināšanas tradīcija, kura pieņem, ka putni ziemā nemaz nelido prom no šīs zemes, bet gan paliek te pat gulēt. Tad pavasarī ir jāveic šis īpašais putnu modināšanas rituāls, lai tos atgrieztu. Rituāls iekļauj sevī dziesmas, un vairāk par to var uzzināt pameklējot internetā, vai painteresējoties pie kādas lībiešu kultūras biedrības. Lībiešu noriets. Pirmie latviešu tautā asimilējās tieši Daugavas lībieši. Ziņas par tiem pazūd visātrāk. Pēc tam, lai gan vēsturiski visvairāk ziņu mums ir par lībiešiem Gaujas baseinā un Vidzemes piejūras daļā, kā arī izskatās, ka tās bija lībiešu visbiezāk apdzīvotās vietas, Vidzemes lībieši izzuda ātrāk nekā Kurzemes lībieši, kuri vēsturiski pieminēti retāk. Liktenīgs izrādījās lielais Ziemeļu karš, kurš risinājās no 1700. līdz 1721. gadam, kā arī lielā mēra epidēmija, kas izcēlās tajā laikā. Šo nelaimi rezultātā nomira lielākā daļa Vidzemē dzīvojošo lībiešu. Tā jau aptuveni pēc 100 gadiem, tātad 19. gadsimtā, kad mums ir nākamās ziņas par lībiešu skaitu, Vidzemē to ir palikuši vien nedaudz pāri 20. Iespējams, ka vairāki no viņiem nevis nomira pieminētā kara laikā vai mēra rezultātā, bet jau asimilējās apkārtējos latviešos. Nozīmīgas lībiešu apdzīvotas vietas līdz pat pagājušajam gadsimtam saglabājās tikai Kurzemes ziemeļu daļā, vairākos zvejniekciemos pie pašas jūras. Tas izdevās tādēļ, ka šie ciemati bija diezgan norobežojušies no pārējās Latvijas. Uz tiem veda maz ceļu, kā arī tūmā nebija piemērotas lauksaimniecības zemes, kas ierobežoja latviešu vēlmi tur apmesties. Tā vēl 20. gadsimta sākumā šajā Ziemeļkurzemes reģionā dzīvoja aptuveni 1000 līdz 1500 lībiešu. Situācija izmainījās padomju laikos, kad šī piekrastes josla tika daļēji militarizēta, un vietējie iedzīvotāji vairs nevarēja tur nodarboties ar savu ierasto zvejnieku amatu. Tā rezultātā šie ciemi tika lielākoties pamesti, un lībieši pārcēlās dziļāk Latvijā, kas noveda pie galīgas saplūšanas ar latviešiem. Šodien, lai gan ir diezgan daudz cilvēku, kas vēl apzinās sevī lībiešu saknes, kā dzimtā valoda lībiešu valoda vairs nav nevienam. Tagadējie lībiešu valodas pratēji to ir apguvuši tikai vēlāk savā dzīvē, izmantojot valodu apguves kursus, lībiešu kultūras nometnes vai pašmācības ceļā. Pēdējais cilvēks, kam tā vēl bija dzimtā valoda, bija uz Kanādu emigrējusī Grizelda Kristiņa, kura nomira 2013. gadā. Bet pagaidiet, varbūt dzīvās lībiešu valodas stāsts tomēr nav galā.
2020. gadā piedzima meitene Kuldi. Tās vecāki, kuri bija apguvuši valodu, nolēma uzaudzināt savu meitu lietojot tikai lībiešu valodu, kas tiem arī izdevās. Tādēļ ir parādījies jauns cilvēks, kuram lībiešu valoda atkal ir dzimtā. Vēl vismaz 40 līdz 100 cilvēki lībiešu valodu runā kā savu otro valodu. Mūsdienās, skatoties uz šo latviešu pirmtautu, redzam, ka lai gan tā valodas ziņā bija pavisam atšķirīga no baltu valodām, kas ir pamatā latviešu valodai, lībieši tomēr ir devuši gana daudz savu iezīmju tajā, kas kļuva par latviešiem. Tie ietekmēja veidu, kā mēs runājam, un atstāja arī savas pēdas mūsu vārdu krājumā. Atstāts mantojums arī mūsu kultūrā, sākot jau no senlatviešu mitoloģiskajiem uzskatiem līdz pat dziesmām, kā piemēram mūsdienās vēl joprojām populārā pūtvējiņa. Lībiešu loma Latvijas vēsturē nav vērtēta viennozīmīgi. No vienas puses tiem piedēvēja nodevību, sadarbošanos ar krustnešu iekarotājiem, un agrākos laikos iespējams arī ar skandināviem. Vēsturiski lībieši atradās ļoti svarīgās ģeografiskās vietās Latvijā, pie visām 3 Latvijas galvenajām upēm – Ventas, Gaujas un Daugavas, un līdz ar to arī pie to svarīgajiem ūdens ceļiem. Tie dzīvoja arī pie Rīgas vietas, kurai bija lēmts kļūt par Latvijas galvaspilsētu. No otras puses skatoties, grūti paredzēt, kā būtu iegājusies mūsu vēsture bez šīs lībiešu lomas. Ļoti iespējams, ka tāda Latvija nemaz nebūtu izveidojusies, jo iespējams nemaz nebūtu tās priekšstats Livonijas. Protams, Livoniju var saprast arī kā mūsu sakāves un ilgo kalpības simbolu. Tomēr nevar noliekt, ka tieši tā radīja priekšnosacījumus tagadējai Latvijas teritorijai un tur dzīvojošo tautu sastāvam. Lībieši gan piedalījās latviešu tautas veidošanās procesā, gan bija arī pēdējā Latvijas pirmtauta, kas pavisam asimilējās šajā kopējā tautā. Joprojām ir cilvēki, kuri sevī apzinās lībiešu identitāti. Novēlēsim viņiem visu to labāko. No lībiešiem ir ko mācīties. Pirmam kārtām viņu sīkstumu un spēju pastāvēt daudz lielāku tautu vairākuma vidū. Iespējams, lībieši vēl nav pateikuši savu pēdējo vārdu Latvijas stāstā. Ar to arī pagaidām beigšu šo tēmu par lībiešiem. Lūdzu atstāj komentāros savu viedokli par lībiešiem, to valodu, paražām un nozīmi Latvijas vēsturē. Ja patika šis raidījums, lūdzu uzspied pogu patīk, padalies tālāk ar šo raidījumu un abonē šo kanālu, lai nepalaistu garām citus līdzīgus raidījumus nākotnē. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!